uzkāpt mansardā. Čaviņas visiem! Esat sveicināti Bērs Strazdu Jāņu festivālā. Ielūdzam tevi uz stand-up gluži ne, bet Jump Up to Old Babies koncertu Straumēnos, kā arī uz meža loku bērnu balīti, pagroz zābak un citus labums Bērs Strazdu Jāņu festivālā. Tu var būt ķirsī vai arī ozolā, galvenais, ka Straumēnos.